Lasām laiks sadarbībā ar apgādu Zvaigzne ABC. Šovakar raidījumā vispirms par ļoti vērtīgu grāmatu mūsu ikdienai, kas liks padomāt par to, ko mēs pērkam un ko ēdam. Tā ir Hansa Ulriha Grimma grāmata Uzturā lietot nav ieteicams. Kā mūsu indē rūpnieciski ražota tā dēvētā veselīgā pārtika? Savukārt, savas dzīves filozofijas meklējumiem piedāvāsim trīs garīgā skolotāja Osho mazā formāta grāmatas. Raidījums neklātienē viesosies tikšanās reizē ar dāņu rakstnieku Jussi Adleru Olsenu, kad notika grāmatas vēstule pudelē atvēršana. Saruna ar tulkotāju Daci Deni. Bet latviešu literatūras plauktus papildināsim ar Vladimira Kajaka pasaku Melnais kamols, amols, mols. Noslēgumā par to, kas varētu iepriecināt jaunākos lasītājus un grāmatu krāsotājus. Alaž, lasām laikā sarunas par jaunākajām grāmatām kopā ar literāti apgādes Zvaigzne ABC projektu vadītāju Kristīnu Ilzi. Tās nebūtu nav pasaciņas, tas ir kaut kas ļoti nopietnis. Johans Ulriks Grims ir nācis klajā pie mums ar grāmatu Uzturā lietot nav ieteicams. Nu, godīgi sakot, nosaukums ir tāds visai draudīgs pat, un es domāju, ka varētu būt, ka arī ilgi gaidīts šāds nosaukums, jo proti grāmata noteikti ir ļoti interesanta, jo sagrauj daudzas, varbūt tādas reklāmas radītas mītas un daudz ko citu. Jā, tas apakšviesraksts šai grāmatai ir tāds, kā mūsu indē rūpnieciski ražota veselīgā pārtika. Vārds veselīga pēdiņās. Bet arī tas varbūt nemaz pilnīgi visu nepasaka par šo grāmatu. Jo pats autors arī atzīst, ka šobrīd uzturu zinātne vēl joprojām ir tādos kā bērna autiņos un mācās no savām kļūdām. Jo, piemēram, šeit ir arī ārkārtīgi interesanti materiāli par to, kādu uzskatu valdība vēl ārkārtīgi nesenā pagātnē. Man ļoti, ļoti patika izlasīt, ka 1903. Gadā, gatavojot sportistus, konkrēti velo braucējus lielajām sacensībām, pilnīgā nopietnībā sporta ārsti ieteica pirms starta krietni uzpīpēt un noteikti, noteikti nedzert ūdeni. Jo viens no tagad čempioniem aizrāvās ar smēķēšanu, un tā tad tika izdarīts secinājumi, ka smēķēšana patiešām ļoti labi palīdz sportistiem gūt tādu krietnu uzrāvienu, un savukārt ūdens dzeršana nekādā gadījumā neko labu nevienam sportistam nedod. Tepat Hans Ulrichs Grims iztirzā arī nākošos mītus par to, ka cilvēkam ir jādzer ļoti daudz ūdens un par to, cik ir bijis, un pēdējos gados, kādi ir bijuši gan pētījumi, gan apgalvojumi par to, ka arī mazam bērnam 900 ml dienā ir absolūti obligāti jāizdzer un pieaugušam cilvēkam 2 vai pat 3 litri. Tagad tu pateiksi, ka tas viss bija garām? Arī šī doma laikam nav bijusi pilnīgi pareiza. Tieši tāpēc šī grāmata ir ļoti interesanta, jo tā atspoguļo arī tās lietas, par ko pie mums tagad sāk runāt, bet kas rietumos jau arī zināmā mērā noiets etaps. Te ir publiskot arī tādi materiāli, kā par firmu Roche, kas bija pirmie, kas sāka ražot sintētiskos vitamīnus. Pagājušā gadsimta 20. 30. Gados neviens ārsts vēl neizrakstīja papildus vitamīnus nekādām saslimšanām. Un tad lielā firma Roche veica pētījumus, lūdzot arī ārstus atbalstīt šos pētījumus un savas sirdsapziņas, tā teikt, robežās censties novērtēt, vai sintētisko vitamīnu lietošana ir vai nav noderīga cilvēka organismam. Un mūsdienās jau ir nonākts pie secinājuma, ka tas gan ir jau labi sen bijis zināms fakts, ka gan kalcija pārdozēšana tikai pārkaļķo asinsvadu sieniņus un padara kauls trauslus,
A vitamīna pārdozēšana sagrauj aknas, D vitamīna pārdozēšana bojā nieres. Un tā varētu turpināt. Tad šobrīd jau uzturzinātnieki un, kas ir interesanti, apdrošinātāji ir nākuši pie slēdziena lietot uzturā pārtikas produktus, kuriem ir papildus pievienots kalcijs vai vitamīni, arī nav gluži prāta darbs. Un visbriesmīgākā dilēma laikam ir vecākiem, kas visu laiku centās nopirkt, ja, arī šīs trīs pārstas un visu iespējamo produktu, kur tika izcelts, ka klāt ir pievienot tur tas un kalcijs un vēl vitamīni. Likās, tas taču ir tikai labi. Jā, jo galā bērni mums aug šodien, un mēs dzīvojam ar tiem ārstiem, kas mums ir šodien, nevis tiem, kas bija vakar, jo tie taču, protams, varēja kļūdīties. Bet, diemžēl, mēs nezinām, ko ārsti un uzturzinātnieki teiks rīt. Un lūk, rietumu apdrošinātāji jau ir nonākuši pie slēdziena, ka ļoti daudz no šīs te it kā veselīgās pārtikas, kuru gan lielie koncerni, gan ārsti, gan uzturzinātnieki ir gadiem ilgi teikuši, ka ēdiet paši, dodiet saviem bērniem, jūs izvairīsieties no tādām un tādām un tādām slimībām, holesterīnu, holesterīns ir slikts, to vajag dabūt lejā. Un te savukārt ir pretī pētījumi, ka pazemināts holesterīns, asinīs, mudina cilvēku, pat ne mudina, bet predisponē cilvēku uz depresijām, uz naidīgumu, pat uz suicīdām tieksmēm, un arī to apstiprina pētījumu. Šī ir grāmata, kur laikam vajag izlasīt kaut vai tādēļ vien, lai padomātu, kas ir tās vadlīnijas, kam mēs esam sekojuši, un ko mēs paši varam izdarīt, lai nu, vismaz sevi un savu ģimeni barotu pēc iespējas veselīgāk. Un, ja esat margarīna lietotājs, tad arī ieteicam izlasīt šo grāmatu. Par margarīnu tur ir ārkārtīgi daudz, un kas satrieca mani, kā bērna māte, kas tiešām ir visu laiku centusies savam bērnam dot to veselīgāko. Te ir ļoti daudz arī par aktimelu, jogurtiem, aktīviju, danonu, danonkiem un visu pārējo, ko vismaz katrs otrais skolas bērns Latvijā ne tikai lieto, bet arī mammītes un tēti ir tie, kas viņam šos te veselīgos jogurtiņus, kas palīdz stiprināt imūnsistēmu, paši pērk, nes mājās un dod dzert. Jā, nu, lai laba veselība Hansam Ulriham Grimam, es ceru, ka viņš šo grāmatu laizdām staudās neriskē ar savu dzīvību, nostādamies pretī ražotājiem un šīm reklāmām. Bet mums gan informācija, ko darētu likt aiz auss, grāmata ar nosaukumu Uzturā lietot nav ieteicams.
kā jūs, miers no pienākums, žēl, ka zemē nepiedod, būs pārni jādod, pie zemes jāpierod. Garīgajam skolotājam Ošo ir savi domu biedri, fāni, sekotāji, lasītāji arī noteikti. Latvijā atrodam visai daudz, un šīs mazās grāmatiņas, mazā formāta grāmatiņas, dažādās krāsās, noteikti daudziem jau ir pazīstamas, un šī kolekcija, kā es saprotu, papildinās šajā brīdī. Jā, un ir iznākušas atkal trīs jaukas, mazas, kvadrātīgas grāmatiņas. Ošo, viņa būs Marsa un Veneras par atšķirībām starp vīrieti un sievieti. Tad grāmatiņa vispirms esi, pēc tam tu vari veidot attiecības par mīlestību, sevis pazīšanu un attiecībām. Un beidzamā šai sadaļā rāmais prāts. Arī Ošo domas un izteikumi. Un man jau ļoti patīk tas, kā Ošo visam pieiet, jo, lai gan dzīves laikā viņu uzskatīja par tādu ļoti skandalozu. Diezgan ķērtu arī vīru. Nu, pretrunīgu personību. Tomēr tas, ko viņš ir teicis un domājis, ir diezgan interesants, zināma pārdomu vērts. Lai gan tajā grāmatiņā par sievietēm un vīriešiem, viņš tie arī ļoti daudz runā par lomām un par to, kā tas ir un cik lielā mērā vīrieši var iztikt bez sievietēm un sievietes var iztikt bez vīriešiem. Un tad man kā sievietē ļoti patika šo apgalvojumus, ka sieviete bez vīrieša var iztikt, toties vīrietis bez sievietes zināmā mērā ir lemts pazušanai un nevis tādā fiziskā ziņā. Bet tā kā vīrieši ir tendēti uz tādām globālām lietām un globālu lietu risinājumiem, tad sievietes ir tās, kas viņus notur pie zemes un ļauj viņiem justies harmonijā ar to dzīvi, kāda ir šeit un tagad. Latviešiem, man liekas, ļoti interesanti ir šī te grāmatiņa sarkano rozi uz vāka. Vispirms esi, un pēc tam tu vari veidot attiecības, jo te ir ļoti daudz par to, ka katrs no mums mēs esam unikāli un vispirms vajag iepazīt sevi pašu. Un ja mēs negribam pazīt sevi un negribam atzīt pat paši sevi, kādi mēs esam patiesībā un gribam kaut kādā mērā spēlēt kaut kādas lomas vai lielākā vai mazākā mērā izlikties labāki vai sliktāki vai vienkārši savādāki nekā mēs jūtamies, nu tad jebkuras attiecības, kuras mēs uzsākam, tomēr ir lemtas nelabam galam. Nu labi, bet grāmata ir rāmais prāts. Rāmais prāts, man liekas, tas ir kaut kas tāds, kas lielā mērā saskaņojas ar Igoru Kudrjavcevu nesen iznākušo mierārsta grāmatiņu. Un tas vien nozīmē to, ka lielās patiesības tieši tādēļ mēs saucam par lielajām patiesībām, ka tās ir universālas, tās darbojas visā pasaulē un ar visiem cilvēkiem. Šajā raidījumā Kristīna Ilziņa stāstīja par dāņu rakstnieka Jussi Adler Olsena jaunāko detektīvu romānu Vēstuli pudelē.
Šonedēļ Rīgā AB Dāmbja pēdošajā templī Noas notika tikšanās ar dāņu rakstnieku un pieminētās grāmatas latviskā tulkojuma tautās laišana. Kad runas pie mikrofona bija beigušās, es paaicināju uz sarunu grāmatas Vēstuli pudelē tulkotāju no dāņu valodas Daci Deniņu. Vispirms apsveicu jūs ar ļoti veiksmīgu tulkojumu, kas nereiz vien tik uzteikts. Paldies, paldies. Kā jums liekas, kā tulkotājai, kas ir tā bagātība, varbūt, kas ir Alsenam? Pati valoda? Vai tas ir sižets, vai tas viņa izteiksmes veids? Kas būtu tas, kas jums varbūt šķīt vērtīgāk? Tas ir apvienojums no visa gan sižets, gan valoda. Tā ir tāda dzīva, nenoslīpēta, varbūt mūsu lasītājiem leiziem liekas tā jocīgi, kā viņi tā savā starpā var sarunāties priekšnieks ar padoto. Tad pārāk brīvi? Jā. Familiāri. Un, protams, humors, kā viņš jau teica pats, bez humora grāmatas tiešām būtu pārāk šausmīgas, jo, tie noziegumi ir briesmīgi, un tā, kā viņš teica, varas izmantošana, kas ir galvenais motīvs visās grāmatās, tie noziegumi ir briesmīgi, un grūti būtu izturēt, ja nebūtu pastarpām šie tādas starpspēles ar Karlu, Merku un Asadu un Rozi. Mm-hmm. Jā, tie, protams, kas ir jau lasījuši, tie labi zina, pazīst arī šo grupu, kas nodarbojās ar izmeklēšanu, droši vien tie kļūst aizvien tuvāk šie cilvēki. Bet kā jums šķiet, vispār jau krimināla romāns kā tāds, krimināla detektīva gabali, kā mēs sakām, ir ļoti, ļoti populāri pasaulē, to mēs redzam arī pēc seriāliem. Mēs visbiežāk redzam, skatāmies, varbūt arī lasām angļu valodīgos tātad autors, un man liekas, tas ir tās diezgan liels retums, ka lūk autors no Dānijas un ienāk mazliet arī šī dāņu kultūra iekšā. Kā jums šķiet, varbūt, ka arī tās mūsu mentalitātes ir tuvākas, varbūt saprotamākas? Ļoti iespējams, jā, bet visā pasaulē tagad skandināvu detektīvu žanrs kļūst ļoti populārs. Protams, pirmais tas bija Stīgs Lārsons, bet tagad ir viss šis skandināvu vilnis tā aizvēlies pa pasauli un tiek ļoti daudz rakstnieki tulkoti un izdoti. Un man liekas, ka tas, kas piesaista, ir tieši šis reālisms. Gan aiz tās spriedzes, gan tā nozieguma, tās intrigas, tur ir apakšā tā... tā Skandināvijas valstu dzīve, visas viņas problēmas, kā šeit šajās grāmatās gan politika, gan bezpajumtnieki, gan augstākā un zemākā slāņa šīs konflikti un iebraucēji, imigranti, tur ir visa dzīve tur ir iekšā, un tas viss ir tā veikli ietērpts tādā aizraujošā sižetā. Mhm. Visbeidzot, vēl viens jautājums, kā jums šķiet, vai šis pasākums un šis jūsu darbs, tas ir tā kā tāds garants, ka jūs vispār mums būsiet tāda kā Olsena pārstāve Latvijā, turpmāk arī? Tas, protams, ir atkarīgs no izdevniecības, vai izdevniecība iegādāsies tālāk tiesības viņu izdot, bet es ļoti labprāt strādātu arī turpmāk ar Olsena darbiem. Un liekas pazaudāts Jā, nolūpām tas, kā trauksla rasa žūst Skatu pacel debesīs tad vērts Kaut no smaguma šie pleci lūst Tam būt nesevi žālot Ha!
Atver acis pretī debesī, atver acis raugies tālumā. Lai cuļās domas vējiem līdz, kur to nejautā. Ja ir tā, ka prieks ir liekas iztērēts, tukša plauks tev vairs nav ko dot, vienmēr paliks vēl un nekļūs lēts. Saules salts un sapnis sirdī zolots. Raugies tālumā. Lai cuļās domas vējiem līdz, kur to nejautā. Atver acis pretī debesī. Atver acis pretī debesī. Vējiem līdz, kur to nejautā. Lasām laiks. Lasām laikā kopā ar Kristīnu Ilziņu turpinām ieskatīties jaunākajās grāmatās. Tagad no kādas nopietnas pasakas līdz grāmatām maziem un vēl mazākiem. Un tagad mūsu pašu Vladimirs Kajaks, kam ir paredzēta kādai auditorijai šī grāmata? Melnais kamols, amols, mols. Tā ir pasaka. Tā ir pasaka un droši vien tāda īsta auditorija būs. Tie bērni, kas jau paši var lasīt pabiezu grāmatu, bet pasaka par melno kamolu, amolu, molu ir ļoti, ļoti jauki, jo gan tā pasaule, kurā darbojas murmulītis, kuram nevienmēr viss ir skaidrs, pamodināti rūķi, kas ir gulējuši 1000 gadu miegā, elfiņa farbīte un, protams, arī briesmīgā ragana kampadrilla. Stāsts ir kā jau īsta pasaka. Ar savu dziļāko jēgu, un man šķiet, ka ļoti jauki ir tas, ka šo grāmatu papildina arī oriģinālās ilustrācijas. Tātad gan mūsu pašu latviešu rakstnieks Vladimirs Kajaks, gan mūsu pašu latviešu mākslinieks Viestus Grants. Un piedzīvojumi, kādos metas mazais murmulītis kopā ar saviem draugiem rūķiem, ir tik interesanti, ka mazais lasītājs bīstos, ka šo grāmatu varētu lasīt arī vēlu vakarā gultā zem segas ar bateriju, jo šāds gadījums bija mūsu ģimenē. Grāmatas vismazākajiem lasītājiem, laikam katram augumam savs, un mēs sāksim ar pirmo grāmatiņu – Princesīte Lilija. Pie lasīšanas ir jāradina pamazām. Un kāds vecums? Pirms skola mazajām dāmām, kuras labprāt lasīt kopā ar vecākiem. Un šī grāmata pieder princesei, un lūk šeit var ierakstīt vārdiņu. Mm-hmm. Te ir arī tāds lūgums – esiet mīļi pret šo grāmatu. Un tā ir feja? Tā ir princesīte Lilija, mazā feja, kur dzīvo kopā ar visādiem maziem zvēriņiem un ļoti jauki un sirsnīgi pret viņiem izturās.
Ja jums mājās arī dzīvo maza feja vai maza princesīte, tad šo grāmatu izlasot, te beigās var atrast ļoti jauku princesītes kroni. Tas nozīmē, ka ja viņa veiksmīgi tikus ar visiem darbiņiem galā un ar grāmatu, tad viņai var to titulu piešķirt, ja? Interesanti, jā, kronītis ir un ir bizbiz mārīt ar aploksnīti. Kurā varētu būt kāds ielūgums, bet kas tas par ielūgumu, nu to droši vien var izlasīt kopā ar māmiņu, tēti vai omīti. Lasot mazo jauko rozā grāmatiņu princesīti Lillī. Un tagad kaut kas priekš manis paudzes. kad tu lasīji pirmo reizi kaut ko par muminiem, cik tev bija gadi? Cik gadi es neatceros, bet jā, nu, noteikti. Varētu būt, ka es sāku ar neredzamo bērnu. Jā, es ar laikam tieši ar neredzamo bērnu. Kā varētu būt, ka neredzamais bērns varbūt bija... Tas bija tik lielākiem bija... Jā, bet laikam tas bija pirmie mumini, kas iznāca. Un man ļoti patika mazā neredzamā meitnīte, kas pielavījās un iekoda tēti mastē. Pagaidu, un bizām žurka arī tur taču bija, ja? Jā, tur visas šīs jaukās būtnītes un snorkas jauka. Jā, pareizi, snorka. Un susuriņš, kurš nevarēja nopirkt pareizā izmēra bikses, jo tām vēl nebija viņa apmēra. Un tagad tu Jansone un mumīns un mazais pociņš. Kas tā par grāmatiņu? Tā ir atkal tiem bērniņiem, kas tikko sāk lasīt. Ar lieliem, smukiem burtiem, ar lielām skaistām bildēm, mazi īsi stāstiņi par muminu un snorkas jaunkundzi un visu mumiņu ģimenīti. Un spociņu. Un te ir arī mumina rosīgā diena krāsojamā grāmata. Tad, kad bērniņš ir drusku paguris no lasīšanas, jā, var arī atpūtināt rociņas un pakrāsot jaukos trollīšus, kurus krāsot, manuprāt, ir ļoti viegli, jo viņi ir tik apaļi un kompakti. Un tādi, un arī visas tās mājas iekārtas ir tādas vienkāršas. Bet tā nav tikai krāsojumā, te jau arī ir savs stāstiņš klāt. Nu, protams, nu katrā grāmatā jau vajag kādu mazu stāstiņu, un par muminiem jau tomēr vismaz kaut kas ir jāpasaka. Lielacēnie zvēriņi arī krāsojamajā grāmatā ir ļoti jauki. Nākamā grāmata, kas man atgādina ko? Pēc vāka izskatās kā? Tā grāmatiņa arī saucas mans planšetdators. Un nevi... Kur tu redzi to nosaukumu? Jā, ir pareiz augšā norāde. Līmē krāso. Grāmatiņa, kas izskatās kā planšetdators, protams, mēs nelolojam ilūzijas, ka ar šo grāmatu var apmānīt kādu 2 vai 3 gadnieku, kas tikai... Kurš jau labi zina, ko nozīmē planšetdators, jā? Jā, bet nu tā kā ir tie ieteikumi, ka planšetdatoru tomēr bērnam nevajadzētu dot ilgāk par minūtēm 15-20 dienā. Priekš tam ir grāmata. Tad par grāmatām tādu brīdinājumu nav. Un te lūk ir ļoti jaukas līmē un krāso ar visām uzlīmītēm, kuras var likt vajadzīgajās vietās. Un arī tādas vienkāršas krāsojamās bildītes, jo, kā jau teicu, lai gan par planšetdatoriem saka, ka to lietošanu vajag mazam bērnam ierobežot, tad krāsošanu vismaz pagaidām ierobežot neviens neies. Jā, līmē un krāso mans planšetdators. Šoreiz lasām laikā viss ir pateikts, atliek tikai pašiem atrast savu labāko lasām vielu. Ar jums kopā bija literāte, apgādes zvaigznā BC projektu vadītāja Kristīna Ilziņa un es Dzintars Tilaks.